manuprāt, nu, mums ir labākie fani pašreiz šajā čempionātā noteikti. Un tās emocijas uzkāpt uz ledus pirmajās minūtēs ir kaut kas nenovērtējams. Ir pāris bundzinieki, kas braukuši pat 1300 un vairāk kilometrus ar mašīnu tikai, lai atvestu bungas. Tu novērtē to, kad ir tādi bundzinieki vispār mums? Pilnīgi noteikti. Un, teiksim, tāds rokšanas vispār nevar nenovērtēt. Ir nedaudz tāds sajūta, ka tu tā kā būtu tādā karā, kaujā, ritīgi? Nu, sajūta ir tāda, ka tā kā mājās būtu, ka bļauj visu laiku Latviju un bungas. Tagad ir tāds roksnes daudz vieglāk spēlēt patiesībā nekā tagad ir klusums, tad liekas, ka izmirus hali tādu un hokejs ar tad kaut kāds tad pagrušāks liekas. Man ļoti patīkam, jo tu sajūti, ka tu spēlē mājās, un mājās vienmēr tās emocijas ir dubultā, un mūs dzen uz priekšu, bungas, tauras laikam nav atļauts, bet vienalga tās Rīgas citiem ir tik skaidrs, kad ir liekas, ka sadzītas ir simtiem tauras tribīnēs, un man prieks, ka mūsu atbalsta ka līdz tā izbauda hokeja pavasara, mēs arī viņu izbaudam. Reāli, iedomājies, tur bijis viens fans, kuram ir pat vairāk nekā 70 gadu, un kurš ir tur bijis uz visiem čempionātiem, un viņš visu spēli kājās nostāvēja. No viena? Jā. Viņam jāatnāks mums dzērtu, jāapsēžot. Jūs gribat kādu, kuriem varbūt ir jubilējis, lai atnāk uz garderobu kaut ko nosvinēt bišiņu? Es domāju, viņš noteikti mums varētu mēs kaut ko noorganizēt faniem, kas jau 20 gadus brauc mums atbalsta, tas bez šaubām. Būs tūsiņš kopā pēc čempionāta? Es viņus apsveicu, jā, protams, žāl, ka, teiksim, hokeja karjerā diez vai var uz 20 čempionātiem aizbraukt, bet, nu jā, centīsimies mēs kā spēlētāji sakasīt kāds 11 čempionātus, bet 20. Čempionātu droši vien, ja nu vienīgais tribīnēs ar faniem, bet man prieks, ka viņi mīl šo spēli tāpat kā mēs.